Re! Viss ēters ir te! Slimību profilakses un kontrolas centra apkopotā informācija liecina, ka aizvadītajā nedēļā jaunatklāto Covid gadījumu skaits pieaudzis par 12,1%, kamēr stacionēto pacientu skaits par gandrīz 16%. Vakar Latvijas slimnīcās ārstējās 1222 vīrusu skartie, no tiem Covid kā pamatdiagnoze noteikti 645 sasirgušajiem. Par aktuālo situāciju un par to, vai varam mazināt valstī noteiktos ierobežojumus jau tagad, šorīt sarunā ar infektologu Ugu Dumpi. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt pie mums. Dažas no saslimstības radītājiem mēs nu pati iezīmējām. Kā jūs vērtējot šī brīža epidemiotisko situāciju, kā jūs to vērtējat un kādus riskus jūs pat labam redzat? Nu, mēs atrodamies vēl joprojām viņa tajā kāpšanas fāzē. Un, nu, varētu runāt varbūt par nosacītu stabilizāciju slimībai bērniem, bet noteikti pieaugstā tad vecāku un vecvecāku saslimšanu. Līdz ar to, nu, droši vien, ka gadījumu skaits šonedēļ varētu vēl pieaugt. Un spriežot pēc Igaunijas vai Lietuvas, kas mums gāja pa priekš kādas 10 dienas, nu, tad varbūt mēs varam gaidīt saslimstības samazinājumu. Pēc kādām dienām 10? Nu, iespējams, tas būtu nodarboties. Tas šobrīd ir kā mākoņi. Jā, nu, ņemot to, ka mēs sākām vēlāk šo vilni, mūsu situācijas zināmā mērā ir līdzīgas, tad tā varētu būt, bet varētu tā arī nebūt, jo dažādām valstīm ir dažādi tā viņa gaitas. Veselības ministrija teica, ka bērnu un jauniešu vidū līkni esot pārlaust slimības izplatības līkni, un tāpēc arī nu, tagad bērnu un jauniešu pirmie, kuriem zinājumi atvieglojumi tiek piešķirti, var no rītdienas doties zaļajā vidē bez jebkādiem ierobežojumiem, un arī nav vajadzīgi ne testi, ne sertifikāti, lai piedalītos pulciņos, sporta treniņos. Vai tas ir pamatoti, ka bērnu jauniešu vidū šobrīd varam uzskatīt, ka līkni ir pārlausta? Manā rīcībā tādu datu nav. Es neesmu redzējis, ka kaut kas mazinātos. Vai šis ir tāds pārsteidzīgs solis? Nu, es domāju, ka varētu būt, ka jā, par kādu nedēļu vai divām. Cita lieta ir, kā mēs tos bērnus, nu, kā mēs viņus varam tur ierobežot un cik lieli ir riski ar omikronu saslimušiem bērniem. Nu, tas ir ne jautājums ne medicīnas cilvēkiem. Tātad, kāpēc tiek pieņemts šādu lēmumu, tas nav, teiksim, drošības jautājumi, tie ir citi jautājumi. Ja mēs runājam vispār par ierobežojumu atcelšanu, tad, protams, tie ir citi jautājumi, kas spiež šos ierobežojumus atcelt. Jo medicīniski, protams, slimnīcās ir 1200 cilvēki, bērni slimo, viņi vecāki slimo. Protams, ka nu, īpaši steigas ar ierobežojumu atcelšanu nebūtu jābūt. Vai šobrīd ir iespējams prognozēt, kāda mums būs situācija slimnīcās tuvākajās pāris nedēļās? Nu, ir iespējams prognozēt, ka droši vien, ka gadījumu skaits pieaugs un mirstība pieaugs, bet diez vai tas būs nu, ievērojamos skaitļos. Bet, nu, visticamāk, ka tā būs, bet nu, un joprojām slimo medicīnas personāls, tā tad ir problēmas ar nu, medicīnas personālu, bet pagaidām nu, kaut kā slimnīcas cīnās un nevar runāt par tādu nu, stāvokļa destabilizāciju. Mēs katru dienu statistikā redzam, ka ļoti augsts ir inficēto skaits starp vakcinētajiem, nu tātad pozitīvu testu rezultātu iegūšiem cilvēkiem. Bet, ja mēs runājam par aktuālo situāciju slimnīcās, kāda tur ir tā proporcija vakcinēti, nevakcinēti, sen vakcinēti, varbūt ar kādām vakcīnām vakcinēti? Ne, nu, ja mēs runājam par Covid izpausmēm kā pneimonijas, piemēram, vai citas nopietnas komplikācijas, tad pārliecinoši tie ir nevakcinēti seniori vai seniori, kas nav saņēmuši balstu vakcināciju. Ja mēs runājam nu, par citām slimībām, nu, tad gadās arī teiksim, nu, tādi, kas ir vakcinējušies samērā nesen, un, bet nu, viņiem noteikti nav šīs smagās komplikācijas. Tā kā viennozīmīgi galvenā problēma ir nevakcinētie un tie, kas nav saņēmuši balstu vakcināciju. Starp citu, mēs tikko ziņās stāstījām, Zviedrija rekomendē 4. Poti par 80 gadiem vecākiem cilvēkiem, kas arī pansionātos dzīvo. Jūs skatījums uz 4. Poti? Nu, es varbūt precizēšu par 80 gadiem vecākiem cilvēkiem.
Nu, noteikti tam zināms zinātnisks pamats ir un jāsaprot, ka Zviedrijā principā viss ir, nu, viņi iet ārā no pandēmijas un tātad jau strateģiski vienmēr ir izlēmuši mēģināt aizsargāt šīs augstākā riska grupas. Vai mums tas būtu tagad nepieciešams? Es domāju, ka nē, jo mums jau nav pirmās vakcinācijas un trešās vakcinācijas, un senioriem tā ir samērā nesena. Un viņiem ir 4 mēneši, es pareizi atceros, un mums nemaz tik daudz tādu nebūtu, kam ir 4 mēneši pēc balstu vakcinācijas. Jāsaprot, ka Zviedrijā nu, vakcinācijai pieiet metodiskāk kā mums. Tā kā es domāju, ka šis jautājums iespējams mums nebūs aktuāls, jo tam Vilnim būtu jāiet uz leju, bet skaidrs, ka senioriem vēl kāda vakcinācija būs nepieciešama. Par to gan es nešaubos, tikai kurā brīdī es nezinu. Tātad esat pārliecināts, ka visticamāk senioriem vēl papildu vakcīnu būs nepieciešama? Nu, es domāju, ka tuvākajos gados, ko mēs zinām, ka pēc vakcīnām tieši senioriem šī imūnā atbilde krīt un pieauga risks saslimt ar nopietnu slimību. Un attiecībā uz riska grupām mēs viennozīmīgi nu, tātad mēģināsim viņus aizsargāt. Tā kā, kad tas būs iespējams rudenī, bet varbūt vajadzēs arī ātrāk. Ja te vēl jāsaka, ka apmēram 98 tūkstoši senioru vecumā 60 plus mūsu valstī vispār nav uzsākuši vēl primāro vakcināciju. Nu, ģimenes ārsts pārslogoti, viņam jāapzvana, jāinformē, jāaicina vēl un vēl un vēl, bet nu, ārkārtīgi lēni krīt šīs nevakcinēto senioru īpatsvars mūsu valstī. Nu, vai jūs redzat vēl kādus veidus, kā var uzrunāt šo sabiedrības daļu? Jā, nu, mums ir problēmas, kur viņi ir un vai viņi tur ir, manuprāt, arī tādas problēmas, jo visvairāk nevakcinēto senioru patreiz statistikā uzrādās Latgalē. Ja es pareizi atceros, bet Latgalē, ka tagad šai brīdī šī situācija nemaz nav tik dramatiska, jo kas ir skaidrs, ka nevakcinētie seniori ir absolūtā riska grupa nonākšanai slimnīcā ar omikronu tai skaitā. Un sevišķi tie, kas ir vecāki par 70 gadiem. Tā kā mums jādara viss, lai šos cilvēkus identificētu un mēģinātu pierunāt vakcinēties. Šobrīd arvien skaļāk arī mēdz izskanēt viedoklis, ka nu, patiesībā jau tā situācija Latvijā nav tik traka slikta no tā epidemioloģiskā viedokļa, jo apmēram 70% ir saņēmuši vakcīnu, nu, kurš arī balstvakcinējies, kurš tikai primāro vakcināciju. Šobrīd ļoti daudz cilvēku slimo ar omikronu, tie ir 10 tūkstoši cilvēku, nu, tad tā kopējā imunitātes barjera būšot diezgan augsta. Vai jūs piekrītat šim viedoklim? Uz kādu brīdi, jā, nu, attiecībā uz omikronu un iespējams uz pavasari, bet pēdējie dati rāda, ka omikrons izraisa tādu nosacīti zemāku imūno atbildi un ilgtermiņu atmiņu. Līdz ar to iespējams, ka rudenī mums atkal apdraudēs citi vīrusu varianti un iespējams vismaz riska grupām, es domāju, ka noteikti būs nepieciešama vakcinācija, bet tas, kad milzīgs skaits cilvēku tagad pārslimo un iegūst šo hibrīdu imunitāti, tad uz kādu laiku noteikti tas mūs varētu pasargāt no milzīgiem uzliesmojumiem. Britu medijos pirms pāris dienām parādījās ziņas par to, ka deltakrons, tomēr esot realitāte, nu tātad omikrona un deltas tāds hibrīds, divi vīrusi paveidi saplūduši vienā un arī diezgan nopietnus riskus varētu raisīt. Kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija? Gaidam, bet es gribu atgādināt, ka Delta joprojām ir Latvijā un mums pagājušajā nedēļā bija slima grūtniece un šie pacienti ļoti smagā stāvoklī, kas iestājas ar Delta. Delta vēl nav pazudis. Latvijas slimnīcās mēs joprojām ārstējam Delta. Tas arī ir jāņem vērā šo ierobežojumu atcelšanas kontekstā, ka joprojām Latvijā kaut arī iet uz leju izplatās Delta variants. Runājot par to pašreizējiem apstākļiem, kad saslimstības līkuma tomēr vēl ir augsta mūsu valstī, nu, šobrīd ir šis izstrādātais 3 soļu plāns ierobežojuma mazināšanā mūsu valstī. Vai ir īstais laiks pienācis vērtējot to, kas ir izskanējis līdz šim? Nē, nu es vēlreiz teikšu, ka ne jau medicīniskie apsvērumi ļauj, nu, spiež tur kaut ko atcelt. Tātad tie ir, nu, es saprotu, ka ierobežojumi
sagrāvuši pēc dažu izteikumiem Latvijas ekonomiku, un tur ir bērniem ir arī objektīvi visādi sociālie faktori. Nu, ne tikai bērniem, tomēr arī pieaugušajiem. Katrā gadījumā es vēlreiz atkārtoju, ka medicīniski tātad vai epidemioloģiski ierobežojumi strādā, tas ir pierādīts. Viņi palīdz šos viņus placināt, un ja ierobežojuma atcelšana ir nevis nemedicīnisks jautājums, jo, protams, man kā slimnīcas ārstam gribētos, lai mēs nekur pārāk nesteidzamies, jo mūs ir daudz slimnieku un ir medicīnas aprūpes sistēmā ir lielas problēmas. Jā, 1. aprīlis tiek minēts tas datums, ka tiks atcelti visi ierobežojumi, saglabāts tikai rekomendācijas, vai tad no medicīniskā viedokļa tajā brīdī jau varētu būt, ka sakrist arī šis politiskais un medicīniskais aspekts vienā? Nē, es vispār gribētu redzēt to arī, kas ir politiski solīts, šo līknes lūšanu un krišanu lejā. Mēs to neredzam. Tad, kad mēs to redzēsim, tad skaidrs, ka šī līkne arī turpinās lūst un ies uz leju. Cik viņa tālu aizies, mēs nezinām. Kaut kādas problēmas noteikti līdz vasarai mums būs. Bet tiešām negribu teikt, ka mums nav jāceļ ierobežojumi, bet tie nav medicīniski jautājumi. Tātad tie ir citi jautājumi, kas spiež šos ierobežojumus atcelt. Covids paliks ar mums mūžīgi mūžos? Iemācīsies sadzīvot ar to? Visticamāk, ka jā. Un, vai viņš paliks maigāks vai stiprāks, mēs nezinām, bet droši vien, ka vakcīnas un zāles mūs aizsargās. Tā kā iespējams, ka vairāk tik dramatisku viļņu varētu arī nebūt, bet rudenī viennozīmīgi būs. Nākamais vilnis un mūsu rokās ir tas, cik tas būs stiprs. Ja runājot tieši par zālēm pret Covid un, teiksim, ārstēšanā, ko varētu izmantot, kāda ir jaunākā aktuālā informācija jūsu rīcībā par tām, par šo procesu, kā notiek pētniecība? Un kādi medikamenti ir pieejami Latvijā? Jā, tātad Latvijā ir pieejami praktiski visi jaunākie medikamenti. Šajā brīdī tātad tie, kas mums ir vajadzīgi medikamenti, tie tiek lietoti. Būs šis viens medikaments, kas vēl nav Latvijā, bet jāatcerās, ka šie medikamenti ir ārkārtīgi dārgi, un vakcīnas ir daudz, daudz lētākas. Un visefektīvāk tātad šo slimību novērš vakcinācija un balstu vakcinācija, smagu slimību. Un medikamenti, es varbūt tādu lielu uzsvaru uz medikamentiem neliktu, ja mēs zinām, ka tie maksā vairākus 100 eiro, un nevar tikt lietot visticamāk masveidā. Tā kā es aicinātu visus balstu vakcinēties. Vai tie ir arī medikamenti, kas var izraisīt nopietnas blaknes? Pagaidām tādu datu nav, bet varētu būt mijiedarbības ar citām zālēm. Un tāpēc arī šī lietošana varētu būt sarežģītāka. Jūs skats par pavasari? Pavasaris būs. Kā tā ir labā ziņa, jā? Jā. Un, protams, ka situācija paliks labāka, bet tas ir mūsu rokās. Cik ātri viņa paliks labāka? Tā kā skats uz vasaru man ir optimistisks. Dumtekungs, es domāju, jūs jau kārtējo reizi pretendējat uz gada izteikuma goda autora godu. Pavasaris būs. Pavasaris būs, par to mēs